Esiet sveicināti jūs mājās ēterā Kuldīgas novada vēstis. Un šoreiz mūsu saruna temats pasākums pavasara palušovs lido zivis Kuldīgā, kas notiks šīs nedēļas nogalē 30. aprīlī. Un uz sarunu esmu aicinājis Kuldīgas kultūras centra izpildu direktoru Andri Grīnvaldu un Kuldīgas brīvdabas kino Golden & Night cinemā projekta vadītāju Kristu Jansonu. Labdien! Labdien! Jau 12. Reizi notiks šis pasākums Lido zivis Kuldīgā, ar ko tad šoreiz priecēsiet apmeklētājus? Nu, pirmkārt jau priecēsim ar to, dēļ kā tas pasākums vispār notiek, jo Vimbas lec pilnās parā, cerams, ka arī laika apstākļiem viss būs sarunāts un 30. Aprīlī jau 12. Pavasara palu šovs Lido zivis Kuldīgā. Un, protams, ka sāksim arī ar tradicionālajiem makšķernieku mačiem tautas klasē planējošā Vimba, kas jau no 2006. Sāksies, lai pēc tam apmēram pusvienos uz galvenās skatūs mēs varētu godināt tos meistrīgākos vimtvērājus. Nu, pēc tam tad, protams, iesaistīsies stāstnieki, kuri ar muti darbojas veiksmīgāk nekā ar makšķeri, un stāstīs jau 10. Kurzemes stāstnieku festivālā Zīvs up visus tos stāstus, kas viņiem ir sakrājušies kopš iepriekšējā festivāla un varbūt pat vēl ilgākā laika periodā. Jā, starp citu, zivs up būs vistiešākajā nozīmē, jo ja jūs iesaistīsieties šajā stāstīšanas maratonā, tad varēsiet pret stāstu saņemt sev arī vienu šķīvi tādas pilnīgi svaigas zivs upas, kas tikko uzvārīt un kur var sastapt klātienē to, kas nu pat vēl ventā lec pār rumbai. Nu, un tad, jā, izrādās, ka ļoti daudz būs viesu no ārzemēm. Šoreiz stāstnieku festivālā no Skotijas, Zviedrijas, Spānijas, Francijas, nu, protams, arī mūsu pašu stāstnieki. Un zivu delikateses taps Kūravas virtuves studijā, tā kā būs arī šāds papildinājums. Nu, par zivi gardumiem jau, es domāju, nav nekādi jautājumi. Tas pasākums tomēr tieši ap zivīm centrēts. Un gan zivju tirgus, gan zivju zupa dažādos veidos, sushi darbnīca ar degustāciju un tam līdzīgas lietas. Nu, protams, jā, arī leģendārā zivju zupa uz vaļņa pie Kuldīgas novada muzeja. Nu, un tad, kā jau es te sākumā minēju, lielā skatu darbosies, jau no 2011, kad to iestāstīs stāstnieki, pēc tam to ierunās turisma sezonas atklāja 2011. 45. Un pēc tam sāksies nu, tāda muzikāla dejiska programma, kuru ieskandinās makšķernieku orķestris. Turpinājumā mums būs jūras vilki uz skatuves. Nu, parasti mēs viņus vairāk esam pieraduši kā sauszemes vilkus. Ja? Tātad vīri kopu vilki, bet nu, šoreiz viņam īpašā programma jūras vilki. Nu, un tad nu, tiešām milzīga deju kolektīva programma, kur mums 9 dažādi deju kolektīvi piedalās. Nu, tad varēs tur līdz raibām acīm, kā saka man paziņa. Pasākums notiek pilsētas dārzā, droši vien ir izkārtot pa tādiem tā kā sektoriem. Lielā skatu jau jūs stāstījāt, kā tad vēl būs izkārtot šai pilsētas dārzā tie pasākumi? Jā, nu, būs vairākas vietas, kur varēs ne tikai vienkārši piestāt un paskatīties, bet arī līdz darboties. Viena no tādām vietām būs vides izziņas piestātnes. Tās būs vairākas tādā pudurī. Un tur varēs, piemēram, iepazīties ar tiem, kas dzīvo upē. Varēs nodarboties ar tādu interesantu jaunu mākslas paveidu kā zvīņspiede kopā ar grafikas studiju. Varēs Vimbas vizītkarti saņemt, ja būs tāda vēlme piedalīties zivju manekenu un abinieku dokā, kas ir šā gada jaunums. Varēs paciemoties pie bebra, ūdens, žurkas un seska ar mazo burtu. Nu, protams, arī daudz citas lietas darīt. Un jā, turisti un ceļotāji Lenktuvu, kā jau katru gadu, tad tieši turismu uzņēmē rādīs visu to, ar ko viņi gatavo šogad jūs lenkt un vilināt. Nu, būs tur gan izdarības bērniem mainiņas brieždārzā, suitu maizes, klandrauši, varēs šaut ar loku, tad varēs kārtīgi paēst padurs klētnieku krišu pusdienas, varēs kādu stikla burbulu uzpūst pie ventiņiem, nu, gan jau būs arī iespēja kādu savu svecīt vai nozīmīt izgatavot. Būs dip-dap ar īpašo prezentāciju
meitenēm, zēniem un putniem, kas ir šogad pilnīgs jaunums. Nu, būs pārsteigumi arī no lila lavandera plantācijām, zemnieku saimniecības Smilškalna, kas varēs tādu skaistu virmojošu punktu uzlikt pils pagrabā uz visām tām sajūtām. Nu, tiem, kuriem gribēsies pašiem tā pavirmot, aktīvi padarboties, būs iespēja doties pie Kuldīgas skautiem, tad drosmes, veiklības un izturības pārbaudēs. Tad būs atrakcijas droši roku un zelta nervu īpašniekiem elektriskā zivs, zivi bliesnis un skrejzivju rene, kas ir divi pēdējie šā gada absolūtie jaunumi. Vēl lielākā daļa kuldīznieku patiešām nezin, kā tas izskatīsies. Es pat nezin, kā tas darbojās vēl īsti līdz šim, bet darbosies. Nu, un tad būs arī Kuldīgas aktīvās atpūtas centrs ar tradicionālajām ūdens bumbām un citiem izklaides verķiem, Ventspils piedzīvojumu parks. Gan jau būs iespēja arī lidojošo zivju gravā ielūkoties, kur tās zivs nevis pār rumbai lēks, bet vienkārši plivināsies gaisā. Nu, tad ļoti interesanta akcija, kurā noteikti jāpiedalās, ir akcijas poguļu zivī savu māju, ko piedāvā Kuldīgas galvenā biblioteka. Būs iespēja piedalīties akcijā ērgļa acis pie rumbas kioska, kur būs jāatrod zivis, kuras nu, nebūs tai savā dabīgajā vidē, bet ja būs iespējams saskatīt, kur tās atrodas, tad būs iespējams arī varbūt pie kādas balviņas tikt. Nu, un tad jā, arī vēl viens šā gada jaunums piedzīvojums ar mehānisko krokodilu Beniju, kā es saku, ar kuru varbūt varēs arī sarunāt. Ja? Kas tas tāds ir un ko? Nu, varēs varbūt arī kāds gabalu kopā ar viņu izskriet pa Kuldīgu. Nu, lūk, nu, protams, pavasara tirdziņš, kas jau pats par sevi saprotam lieta. Tiesa gan apmēri šogad esot ļoti iespaidīgi, esot tirgotāji vairāk nekā jebkad iepriekš pavasara palu šovā. Tā kā, nu, bet tas arī vēl nemaz nav viss. Es domāju, ka gan muzejs, gan varbūt arī mūsu koncertu rīkotāji mums piedāvās vēl kādu turpinājumu. Protams, arī vēl tā teikt pirms naktsmiera kaut ko labi varēs paskatīt. Pajautāsim, jā, jau nosaucā to, ka arī daudzas pašvaldības iestādes piedalās, lai bagātinātu arī šo pasākumu, arī muzejs nāk ar savu artavu. Kas tad muzejā notiks? Muzejā arī tēma tāda ļoti, protams, pietuvināta zivīm. Mēs arī gatavojamies turismu sezonai. Mums ir dažādi jauni interesanti piedāvājumi, un tieši šajā dienā mums būs Edītas Pauls Vīgneres izstādes atklāšana, izstāde sauc Krāsu erotika. Un būs arī viena ļoti zivīga instalācija no vienas citas viņas radošās sērijas, ko viņa ir atradusi īpaši priekš Kuldīgas kā papildinājumu šai te krāsu erotikai. Tā kā zivis lidos arī Kuldīgas muzeja iekštelpās. Vēl mēs atklājam izstādi servējam zivi, kur Bangerta nama dzīvoklī. Mūsu muzeja otrajā stāvā tiks servēti zivju trauki un dažādas zivju lietas sadarbībā ar Jugendstilu muzeju. Tā kā tās ir tās lietas, kas notiek tieši pa dienu. Nu, un, kā jau mēs runājām vakarā, tad ir nepieciešams kāds turpinājums un noslēgums palušovam. Šoreiz esam izvēlējušies atkal pieturēties pie tās zivju tēmas. Un rādīt filmu Nes un Nesi, kas ir Latvijā pirmā garā animācijas filma, pilnmetrāžas animācijas filma par pavasari un dabu un mīlestību ar labām beigām. Brīvdabas kino, Golding & Night cinema, ar to tad arī atklās sezonu. Jā, ar to mēs atklājam sezonu, tā kā varam izšaut starta šāvienu. Kā turpmāk, cik tad bieži notiks šie brīvdabas kino seansi? Rādīsim divreiz nedēļā. Tie ir piekdienas un sestdienas vakari. Laiki mainās atkarībā no tā, cik gaišs vai tumšs ir ārā. Tā kā mēs varam rādīt aptuveni stundu pēc saulrieta. Un par precīziem laikiem noteikti var sekot līdzi Kuldīgas novada muzeja mājaslapā un arī dažādās citās interneta vietnēs. Vai ir jau zināms, ko tad šo sezonu piedāvāsiet ikvienam Golding & Night cinema apmeklētājiem? Nu, krāsaini piedāvāsim. Piedāvāsim ļoti dažādu programmu. Kā man labpatīk teikt, kuldīdznieki un pilsētas viesi ir ļoti dažādi. Un tieši tik dažāda ir arī programma. Rādīsim diezgan daudz latviešu kino. Šogad liekot uzsvaru atkal jau tieši uz jauno latviešu kino.
lai skatītāji var iepazīties ar to, kas tad notiek latviešu kinematogrāfā, kas top. Un neaizmirsīsim arī labu Eiropas un Amerikas un citu valstu filmu piedāvājumu. Un noteikti būs arī kāds koncerti ieraksts un iespējams kādas radošas tikšanās ar filmu autoriem. Sestā sezona sāksies. Jā, neticami. Jā, ne? Jā, sestā sezona. Cik tad, nu, teiksim, cik liels apmeklētājs skaits ir vidēji sezonā? Nu, es varu pateikt tādu vidējo seansu apmeklējumu, kurš svārstās gan ļoti lietainā un augstā laikā. Viņš mēdz būt ļoti, ļoti zems. Ar ļoti, ļoti zems, es domāju, tādus 10 uzticamus skatītājus. Un tad viņš mēdz būt ļoti, ļoti augsts siltās augusta naktīs, kad mēs rādām kaut ko patiešām lielisku, un tad tas sasniedz 500 cilvēkus. Tā kā tā amplitūda ir liela, un lielā mērā, protams, atkarīga no skatītāju augstuma un mitrumpanesības, un, protams, arī tā repertuāra, kas tiek rādīts. Tā kā ļoti mainīgs lielums, bet mums ir ļoti izturīgi skatītāji. Tie, kas ir mūsu īstie fani, tie zina, kā apģērbties un kas jāņem līdzi, lai varētu noskatīties filmu. Pats festivāls Lido zīves kuldīgā nevarētu sūdzēties par apmeklētāju skaitu, es domāju. Jā. Tas ieņēmis jau tādu stabilu vietu visā tajā festivālu ciklā, kas ir kuldīgā. Jā, no apmeklētāji daudz. Pirmkārt, paši pilsētnieki, otrkārt viņu viesi. Nu, tagad arī zināms, ka tiek organizēta speciāla brauciena uz šo pasākumu, kur gan tā ir tikai viena sastāvdaļa no visu brauciena, bet nu, jā, turisma kompānijas arī pie tā strādā. Cilvēki ir daudz, un mūs tas priecē. Viņiem jau arī rīkojam šo pasākumu. Kā varbūt katru gadu domāju pie to tā, nu, ko tad bišķiņ jauni izdomā citādāk? Ir, protams, nemainīgās tradīcijas, bet arī kaut ko jaunu, lai neteikt, ai, nu, tur jau atkal viens un tas pats. Ne, nu, tradīcijām vispār ir liela nozīme. Ja Anglijā 200 gadus vienā un tai pašā dienā precīzi skrien pakaļ sieru ritulim pa kalnu lejā, skaidri zinot, ka kāds ko salauzīs, tad ar to vien jau viņiem skaidrs, ka pietiek. Bet nu, mēs mēģinām, jā, ik pa brīdi, mēs jau tiem minēju tos šā gada jaunumus, zivi bliezni, skrei zivi jūreni, ja tie arī vienlaikus noder kā pārbaudas vingrinājumi vai nav pārāk ilgi pils pagrabā pasēdēts pie smilškalna vīni, ja šo var izrunāt. Protams, arī mehāniskais krokodils Benijs un daudz citas lietas. Nu, iespēja robežās, jā, mēģinām kaut ko jaunu ieviest, jo, nu, godīgi sakot, tā teritorija arī diezgan ierobežota un tādas plašas izdarības tur diezgan grūti ir iekļaut, bet jā, ir mums, piemēram, arī lidojošo zivju grava šogad un Un domāju, ka būs interesanti visiem, gan tiem, kuriem tās tradīcijas ļoti patīk, gan arī tiem, kas grib kaut ko jaunu sev atklāt. Un galu galā, kā teica senie grieķi, vienā upē jau divreiz iekāpt nevar. Un ja tu esi bijis, teiksim, pagājušgadējā pavasara palu šovā, tad atnākot uz šo, pat tradicionālajos pasākumos kaut ko noteikti ieraudzīs no cita rakursa, kaut kādā citā veidā. Nu jā, arī, piemēram, kaut kāda jauna akcija, kā ērgļa acis pie Vents Rumbas, ja, kur katrs varēs tad parādīt, cik viņš spēja saskatīt tādas labi noslēptas lietas. Tad vēlreizīti, kad un no cikiem jau cilvēki tiks gaidīti Kuldīgā pilsētas dārzā? Nu, pasākums noteikums 30. aprīlī, sestdienā, tātad no 2011. Jau sākam. Nu, cilvēku kustība gan parasti, kā pieredze rāda, sākas jau ātrāk, bet no 2011. Sākās oficiālā programma, un līdz 2004. Tad arī darbojamies gan pilsētas dārzā, gan apkārtējās ielās, tirgū un nu, visās pārējās izdarībās. Bet, kā jau minēju, pēc tam arī būs turpinājums, nu, piemēram, 4. Pēcpusdienā koncerts dzīvības ūdens Svētās Katrīnas baznīcā. Tā kā, Nu, visu programmu jau pat nepārstāstīt, tāpēc droši vien, ka ar to visu ērtāk iepazīties ir Kuldīgas mājaslapā www.kuldīga.lv. Nu, ir, protams, arī daudz cits iespējas, kā šo programmu atrast internetu vidē. Tā kā aicinam visus būt aktīviem un nākt piedalīties, jo dalībnieki būs vairāk, jo pašiem būs interesantāk. Paldies par sarunu, paldies, ka atnācāt, un paldies arī skatītājiem, un tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!